Bezkontaktu norēķini pircējiem ir vērtīgi tieši, jo tas rada klientiem lielāku ērtību. Ietaupa klientiem laiku, norēķinoties pie kasē. Tāpēc bijām gandarīti par iespēju ieviest pīkstināšanu. Mēs bijām pirmais no lielveikaliem, kurš ievies itin visās Latvijas mūsu veikalos iespēju norēķināties ar pīkstināšanu. Mēs saskatām lielu vērtību šajā tehnoloģijā. Mēs viņu pielietojam bezkontaktu tehnoloģiju gan mūsu lojalitātes kartēs identifikācijai, gan arī Android telefonos jau izmantojam, lai autentificētos pie kasēm. Mēs sagaidām, ka bezkontaktu norēķina īpatsvars turpinās strauji augt. Tas klienta ērtība ir acīm redzama un attiecīgi mēs gaidām, ka arvien vairāk klientu tomēr turpinās izmantot bezkontaktu norēķinu. Mums ir ļoti svarīgi mūsu klienta iepirkšanās pieredze. Bezkontaktu norēķina un pašapkalpošanās kases ir mūsu veids, kā mēs padaram mūsu klientu ikdienu vieglāku.